Re, viss ēters ir te! Esiet sveicināti, kolēģi, esiet sveicināti skatītāji. Es joprojām atrodos partijas jaunā vienotība birojā un uz sarunu esmu aicinājusi partijas valdes locekli un saimes deputātu, līdzinējo saimes deputātu Aināru Latkolski. Labvakar, un pirmkārt jau jāprasa, kā vērtējiet šos aptauju rezultātus. Jums šobrīd saimā bija 8 mandāti. Nu, aptauju rezultāti, protams, ir aptauju rezultāti. Gaidīsim visi visu šo nakti arī patiesos vēlēšanu rezultātus. Bet jāsaka, paldies Latvijai par augsto dalību vēlēšanās, jo tā tiešām ir demokrātijas izpausme. Un ja daudz eksperti paredzēja zemāku vēlēšanu aktivitāti nekā iepriekšējās vēlēšanas 2018. Gadā, tad jūs pierādījāt, ka demokrātijai ir nozīme. Un es domāju, daudz svarīgi bija tieši drošības jautājumi. Krievijas iebrukums Ukrainā lika mobilizēties arī mums, ir īpaši latviešiem. Tā kā liels paldies jums par dalību un lai par kādām partijām jūs nobalsojāt. Man tiešām ir liels prieks par to. Jūs vēl viens no tiem arī, kurš sastādīja šos savus partijas deputātu kandidātu sarakstus vēlēšanas aizvadītas, vai jūtat zinām atvieglojumu? Jā, ir noslēdzies viens zināms darba posms, un tiešām mēs likām uzsvaru uz mūsu cilvēkiem, jo visi atcerās, ka toreiz pirms vēlēšanām 2018. Gadā mēs gājām caur zināmai krīzei, un tie cilvēki, kas neaizskrēja meklēt laimi citās partijās, ja piemēram, kā Pabrika kungs, bet palika kopā ar mums, viņi bija nopelnījuši būt mūsu sarakstā augstās vietās. Līdz ar to jūs mūsu sarakstā šoreiz neredzējāt kādas zvaigznes no malas, kuras bieži parādās televīzijā, bet šie bija cilvēki, kas strādā ikdienas darba partijā, nekautrējās no tā, ka ir partijā, piedalījās pašvaldību vēlēšanās, un viņiem milzīgs paldies. Vai esat gatavi uzņemties valdības vadīšanu arī turpmāk? Jā, protams, bet to noteikti sarunas. Un te nu ir svarīgi pati būtība šai sarunās, jo es uzskatu, ka svarīgi būs pārliecināties, ka jaunā koalīcija, jo viena partija nevar sastādīt valdību, atbalstīs tos lēmumus, kurus jau šī valdība ir pieņēmuši. Tas ir palīdzība iedzīvotājiem saistībā energokrīzē, tā ir tāpat atņemšanās par skolotāju algām un daudz citas lietas. Jābūt turpinātībai. Protams, jābūt arī zināmam uzrāvienam, jo klāt būs jauna deputāta, būs zināma atjaunotne, bet jābūt arī tā, ka tie lēmumi, kas ir pieņemti par labu mūsu iedzīvotājiem, viņi tiks turpināti. Es teikšu šai brīdī paldies par sarunu. Atgriežamies Zaķu salā.